Ko filmēšanas amatā? Pa tu? Ar pa to pašu? Nu, protams, kā citādāk. Tu pālažiem? Viņam nē, es nē, šitā runa... Uz dzīvo ir Rīgāk, višām varam. Tas ir 1860. Gadā. Šitā runa New Yorkā, neko ir runa. Daudz uz ropašiem no 10. Līdz 7. Un es viņu vienreiz atrasu no otrais kaut kā nevarēju dabūt vaļā. Nekā es esmu vaļā, nerādu. O, par šitām visām lietām runās. Abrakvam Foks man. Viedīs. Man bija jau... Ā, tu man atsūti draugos. Es ielikšu profilā, nu, dienas grāmatā. Aha, jā, jā. Labi, ieliec, jā. Он тут будет показывать всем делегациям памяти, а в этом дураке нищий на жизни там, где я там стою. What do you think about Tā kā indiāņiem, mēs esam iepasījuši 999 hektārs vienā novadā, tas ir 110 hektāri Latvijā, kurā tad mēs Kāpēc jūs domājat, ka pamat iedzīvotāji ir pārsteigti? Viņi gribēja viņam kristīgi. Bet tie nav aborigēni.
šeit pēc tūkstošiem gadu pirms kristiešu atnākšanas bija citas ticības, ja? Tie ir Amerikā. Kā mēs zinām, tas bija pirms Somijam tie bija ķelti. Ja kurā gadījumā jūs tagad vienkārši Nē, man ir skaidri, lai mēs, jā, es saprotu. Tad priekšņi visi būs tāds apmierināti. Tad priekšņi visiem būs, un beidzot arī aborigēniem būs tāds iztāpšanas savu banka, un tad varēs beidzot visiem būs cilvēcīgs, tie cilvēki visīgs aizsargātas, jā. Nikolga vai neviši, jā. Banka? Pamatīja dzīvotāji banka, jā. Mums jau bija tāds ar ārgali, kur aizgāja pa grunti, kur nebija neviena vietā. Tas ir tāds banka. Aleksandrs. Nu, tas jau viss ir ārgals. Viņš jau katrā bankā, kā jau zinat, cilvēka rokas. Viņš gribēja savu laķiem. Es un tik tālu uztaisīju, ka banka aizgāja pa grunti. Tāpēc ir tā centrā banka. Jā, tāpēc ir nerezinēja pārvaldē, bet tas nevar. Kamēr